Sveicināts montāžists, sveicināts marketing dāmas un Eva. Es zinu, ka tu tur esi. Jūs redzat šo video, visticamākais mēs esam miruši. Kamēr brauksiet senlī, krastā nekā. Nekādas teltis, nekādu ugunskuru. Un tu? Nākamreiz cieties. Tavā jāmiņš ar cīvi. Aiziet roķējam! Ekšen! Virpuļi! Tā ūdenī, tā visiem vestis un ķivers galvā. Tu arī droču ir prezi? Kāpēc tev vispār liekas, ka kāds grib, lai tu viņus atrodi, ko? Es nedodoļu lierus! Pats neredzi? Tu esi tev vienīgais, kurš ir pārmīzis jēgu. Pasaka, vai svešos neredzējāt? Tu nedzirdēji, dodies uz to pusi! Atrada viņu plipu pie upes sēžam. Viņam tā zamūdēts atnākusi. Sievietes balss. Tu man redzi vispār?